Esmu DJ Foxy Mandy, un šodien es jums pastāstīšu par jaunajām Samsung Galaxy Buds Pro austiņām. Ikdienā es savu dzīvi bez mūzikas nevaru iztēloties, mans hobijs ir DJ-ošana un producēšana, tādēļ man ir ļoti svarīgi, lai austiņas būtu ērtas un skaņas kvalitāte būtu arī tikpat patīkami kā dizains un vispārējais. Man līdzinājā pieredze ar šādu tipu austiņām, kuras ir in-ear, bija ļoti slikta. Principā visa veida šāda austiņas man krita ārā, vienkārši neturējās manās ausīs. Es nesaprotu, kādā veidā Samsungs to ir izdarījis. Viņas actually turās manās ausīs, paskatieties. Es esmu tik priecīga, ka man ir violetā toņa austiņas, jo viņas tik ļoti piestāv manai ikdienai. Kad saņēmu šīs austiņas, es ilgi domāju, kura būs pirmā dziesma, kuru vajadzētu pamēģināt notestēt šīm austiņām. Tāpēc ieliku savā Instagram kontā tādu jautājumu, lai man sekotāji iesaka man vienu dziesmu, kur kā pirmo noklausīties uz austiņām. Un balsošanā uzvarēja Britnija Spīrsa Oops, I did it again. Ne tikai Britnija noklausoties, bet arī visu dažādāko žanru dziesmas. Skaņa visu laiku palika nemainīgi dzidra, samtaini maiga, kas man bija tik ļoti patīkama ausīm un varēja dzirdēt katru niansi, par ko es esmu ļoti pārsteigta. Pateicoties EKG divvirzienu skaļruņiem, toņi ir izteikti dzidri, kvalitatīvi patīkami austiņām, neatkarīgi no tā, lai ko es arī klausītos. Vēl papildinot par austiņu skaņas kvalitāti, viedais ends sīļo netraucētu pārslēgties starp trokšņa slāpēšanu un pilnībā pielāgojumu apkārtējās vides skaņu. Un ieliekot uzlādes ietvarā, es iegūstu vēl papildus 20 stundas, kas ir kopā 28 stundas bez uzlādes. Tas ir tik ērti manam dzīves stilam. Pats lielākais bonus par austiņu uzlādi – 5 minūšu uzlādēs iegūstu stundu, kas nozīmē, ja austiņas ir izlādējušās pēc man 8 stundu mūzikas klausīšanās un man ir ārkārtēja videokonferences, var 5 minūtēs uzlādēt un stundu piedalīties jebkurā zvanā, kas ir tik ļoti ērti un noderīgi. Iespējams, man mīļākā austiņu funkcija ir Smart Things Find, kas nozīmē, ka es varu telefonā aplikācijā ieslēgt tādu podziņu un manas austiņas sāks čivināt, zvanīt, lai arī kur viņas istabā būtu, es viņas atradīšu, jo man ļoti regulāri gadās, ka es viņas nolieku tur, kur viņām nav jābūt, vai arī mans kaķis izdomā, ka laba vieta, kur austiņām ir būt, ir zem dīvāna. Ņemot vērā, ka šobrīd nav iespējams spēlēt pasākumos kā DJ Foxy Mandy, esmu izveidojis Spotify playlisti un ikvienam ir iespēja izbaudīt balītes garšu kopā ar mani. Aiziet!